Pūšļu fuks ir brūna daudzgadīga aļģe, kas aug vidēji 1 līdz 6 metru dziļumā uz cietas akmeņainas pamatnes. Pūšļu fuka audzes dod patvērumu lielam skaitam dažādu sīku organismu. Sugu daudzveidības ziņā tās ir visbagātākie biotopi Baltijas jūrā. Tajā sastopamas 30 bezmugru kalnieku un 10 aļģu sugas. Pūšļu fuks ir sastopams Rīgas līcī, Rietumigaunijas arhipelāgā un Somu līcī. Pūšļu fukam ir vīrišķie un sievišķie dzinumi. Tie vairojas, izlaižot ūdenī olšūnas un spermu. Un tas notiek tikai pilnmēnesis vai jaunamēnesis naktīs. Pēdējos gadu desmitos pūšļu fuka audzes daudzās Baltijas jūras vietās ir samazinājušās eitrofikācijas, mehānisko traucējumu un klimata izmaiņu dēļ. Ieraugi jūru!